Labdien, labrīt, laba vakar jūsu uzmanībai. Basketbola studijas 2+1 kārtējais izlaidums. Nu, pēc nelielas pauzes esmu atgriezies pie ierastā formāta, ka divi tas esmu es, raidieraksta vadītājs Gunts Kēsels un mūsu klausītāji iesūtītie jautājumi, un viesis šoreiz ir tikai viens. Bet nu, es domāju, ka viņš spēs runāt vismaz par trījiem. Tātad bez liekas intrigas kalšanas viesos šodien ir Ainars Bagatskis. Vasarā šovasar bija Latvijas U20 izlases galvenais treneris. Kluba sezonas laikā turpinās strādāt Rumānijā. Nu, milzīga pieredze strādājot ar Latvijas komandām visdažādākajā līmenī. Tā kā es domāju, ka aptversim diezgan plašu jautājumu spektru. Sveiks, Ainār! Labvakar! Jā, nu tā tad jau pieteicu, U20 izlases galvenais treneris, nu patiesībā tikko ir jaunatnes izlašu vasara finišējusi, Latvijai kopumā tā ir bijusi, es teiktu, ka nu, tā piesardzīga veiksmīga, jo lielākā daļa komandu sasniedza vismaz nu, tādus minimālos, negrib teikt pieticīgos mērķus, jo Eiropā arī 8. vietu un 7. vietu izcīnīt, tas nav vienkārši šobrīd. Bet, nu, medaļu nav, bet tomēr piecas komandas ir izpildījušas savus, kā jau es teicu, un tādus minimālos uzdevumus. Nu, vienai komandai tas neizdevās. U20 vīrieši izlasa 13. vieta B divīzijā. Tāpēc apzināti neaiztiku, netraucēju tevi pirmajā karstuma brīdī tūliņ pēc atgriešanās no Eiropas čempionāta. Jo, nu, bija, protams, operatīvie komentāri par to, kāpēc tā vieta ir tāda, kāda ir, jā, tur pieminējām arī faktus, jau pieminējām, ka, nu, vismaz 9-10 spēlētāji no tiem, kas varēja būt komandā šovas ar dažādu iemeslu nebija. Tā kā, nu, patiesībā arī šodien negribētos akcentēt uzmanību tikai uz kaut kādiem konkrētiem šīs starta iemesliem, varbūt kaut kādām arī pozitīvām lietām, kas tur bija, bet vairāk parunāt par tām tendencēm, ja, ko iezīmēja šī vasara, ja, ko saka priekšā ar tavu pieredzi strādājot tagad ar šo U20 izlases kontingentu un tā. Un tāpēc varbūt ievadam pieminēšu tēzi, kuru piesauci arī gan čempionāta laikā, gan pēc svarīgākiem spēlēm, gan arī tūliņ pēc čempionāta, ka tomēr talants, trenētība, individuālā meistarība. Trīs svarīgi komponenti, kuros pretinieki bija vai nu mazliet labāki, vai daži pretinieki varbūt arī krietni labāki. Nu, kā tagad skatoties bez karstajām emocijām? Jā. Nu jā, droši vien pareizi saka runāt bez emocijām. Jā. Man ļoti bieži ir, tā kā mērojot vairāko jaunatnes basketbolu no malas, vienmēr rodās kaut kādi jautājumi, kāpēc. Jā, nu kāpēc spēlētāji? Es pat esmu, varbūt, nezinu, radījis tādu teicienu, ja tā var teikt, par visu to, ko mēs mākam un arī nemākam basketbolā. Mēs sakam paldies saviem treneriem. Jā, tas vairāk gan domās vienmēr uz jaunās treneriem. Vienmēr tu skaties un tev liekas, ot, ja man būtu tas spēlētājs vai es viņu būtu trenējis, tad viņš noteikti darīt labāk. Ja kurā gadījumā man tagad nav cepures, es noņemtu cepuri jaunu, es noņemu kurā gadījumā cepuri jaunas treneru priekšā, jo tas ir tāds, nu kā mēs zinām, ļoti tāds nepieciešama liela pacietība, izturība. Tu vari būt visgudrākais pasaules treneris, es labāk saprastu, kā trenēt tieši jauniešus, kā attīstīt jauniešus, kā mācīt, kā es saku, sākot no fundamentāls, ja nevis tur lekt uzreiz augstākajos plauktos. Bet atkal, pēc arī nākamais atkarīgs ir tas, kāds ir tavs talants, kāds ir tavs komandas atlases iespējas. Jā, un to, protams, vienmēr attiecināt var uz visiem, visu līmeņu treneriem, pieaugušiem, bērni, jaunatnes, vienalga, visos top līmenī arī NBA. Un tad, kad es tagad saskārās, tad pats man tā bija godīgi, es teikšu, man tā bija ļoti, ļoti interesanti, ļoti, es pat teiktu, laikam ļoti vajadzīgi pieredzi priekš manas, lai saprastu vairāk, kas notiek tie jaunatnes basketbolā. Jā, jo, piemēram, no malas, kā es teicu, skatoties, man likās, ka daži spēlētāji iepriekšējos gados sezonā tiek izmantot ne tā, ka gan es ar viņiem mācēšu labāk. Tad, kad saskaties ar dzīves īstenību, jā, tad, protams, es netaisos neko tagad, kaut ko attaisnot kaut kādu to 13. vietu, jā. Tikpat labi, tu jau pieminēji, ja, ka nebija, kā mēs saskaitījām, jau pirms tam 10 spēlētāji.
Tas tomēr ir kurai valstī, īpaši tādai mazai valstī ar tādām atlases iespējām, kādas ir mums, tas ir ļoti, ļoti daudz. Parasti izlasē tas ir normāli, ka nav tur pāris spēlētāji kaut kādu iemeslu pēc, ja, kur, un tas nav svarīgi kādu iemeslu pēc spēlētāji, svarīgi ir, manuprāt, spēlētājs vai nu ir vai nav. Bet mums ir iemeslu pēc totāli, nu, izskrīt, droši vien jāsaka, pirmā treniņa nedēļa, ja jūs pirmiem trījiem treniņiem, pirmās trīs treniņdienās, mums bija 6-8 spēlētāji. Tas, ka tev jāieliek tas pamats aizsardzības principiem, izstāstīt uzbrukumu konceptu, ja kā tu veidos, no ko tu veidos lust, vajadzīgs vienmēr, kā es teicu, ir laiks, lai treneri iepazīst spēlētājus labāk arī spēlētājiem, kaut arī viņi, protams, zina viens otru, jau kaut arī, protams, kaut kādu zināmā mērā, kaut kādas lomas jau ir sadalīts, jo spēlētāji bieži un uzreiz to čeko apmēram, ja kāds ir tas mans status komandā. Un praktiski mēs tikai sākot ar kaut kādu 6. treniņu dienu, tikai salasījāmies, mēs varējām sākt gatavot, nu, tā var teikt, to takti, ja dzīvē, ja. Tad, kad tik nedaudz palielināts treniņas lodas, klus sākām spēlēt pārbaudes spēles, sākās tā saucamais brīžiem tas dabiskais atbirums, ja kaut kādas mikrotraumas, lielākas traumas, piemēram, 3. treniņu nedēļu mēs pavadījām bez abiem saspēles vadītājiem, ja, bez Egls un Karlsona. Pēdējo treņu nedēļu mēs pavadījām bez Berkolda un Švīteņa un citie visi bija, kas vien jāsaka, pamatas savu spēlē, jāplānot. Plus tas viss ietekmēja un vienalga ar visu to, es saku, mēs nebijām, kas vien jāsaka, tālu. Protams, mērķis komandai ir svarīgi, ka es vienmēr saku, ir kādas mērķis. Mēs katru pasauli liekam, spēlētāji, treneri, jā, tur viens ir tas, ko tev liek parasti klubu vai savienību. Protams, mēs gribējām uzvēt un gribējām kvalificēties uz ādīgi, to nekā runa. Un neskaudies to, ka uz tiem trūkumiem, kas mums tagad bija, mēs nebijām tālu no tā, lai varbūt tikt tālāk arī tikt sākumā, mēs tikt ārā no grupas. Atkal tas ir tas, kā man treneri teica, jaunatis visās izlasēs ļoti svarīgi, kā tev ir izlozi. Ja, nu, tāda grupa, kā mums tur nebija salīdzinot, ja pieņemsim, Ukrainai bija divas caursaigājumās spēles, kuras viņi uzvarēja 40 punktiem, ja, Armēnija, Moldova. Mums nebija neviens tāds. Mēs tikpat labi varējām tikt arī divniekā, tikpat labi mēs varējām palikt pēdējā. Ja, visi spēles, kur mēs zaudējām labi Horvātiju, bet spēlējām ļoti kvalitīvi labi. Mēs arī gudru basketbolu otrā puslaikā varbūt kaut kur nobijāmies, ka varam uzvarēt un zaudējām to spēles ritmu, zaudējām arī arī vienu no spēlētājiem, to vienu no vadotiem tādu spēlētājiem tajā brīdī, un tas vēl kaut kur pajūk. Bet pēc tam pāris punkti galotnēs Somiem, pāris punkti galotnēs Slovākiem, ja? Atkal pāris punkti uzvarā pār Sveici, varēja pagriezt to visu savādā. Nu, beigās, mēs beigās arī varbūt tiešām pietrūkums, varbūt viena ekstrā nedēļa treniņiem, jo tieši tās pēdējās spēlēs, pēdējās trīs spēlēs mēs parādījām varbūt jau teiksim tāds, gribētu teikt tāds sakarīgāk sniegumu. Jā, nu labi, tas ir, Ainar, tas ir tās par konkrēto turnīru, ja, kur, nu, tiešām katrā spēlē ir iespējams atrast tāds pagrieziena punkts, kur dažā pagriežās uz labo pusi, dažā netik labo, ja šoreiz, nu, īpaši atceros to spēles Somiju, kur patiesībā pēc tam ļoti veiksmīgi nospēlēja, bet tajā mačā mums bija pilnīgi vienāds iespējas uzvarēt, ja. Bet es vairāk tomēr gribu saprast, nu, kas, cik liels ir tas spēlētāju potenciāls, ja, kāda ir tā viņu, nu, kā basketbolista attīstības pakāpe šajā brīdī, kad faktiski jau jārunāja par to, ka, nu, diezgan nopietni izšķiršanās ir. Vai nu tu mēģini veidot tad profesionālu karjeru, vai arī tomēr tad ir vērts pievērsties kaut kādām citām nodarbībām dzīvē un netērēt laiku un līdzekļus, ja. Varbūt arī to savienojot, varbūt caur basketbolu, tomēr, kā es saku spēlētājiem, vienmēr, ka es saku, mēs es nestrādājam. Es saku, mums ir hobijs, un ar to hobiju mēs arī, nu, turpinam dzīvē dzīvot tālāk. Jā. Un tagad, protams, es domāju, lielā daļa jauno spēlētāju pateicis hobijiem ir iespējas dabūt laba bezmaksas izglītība vai Latvijā vai Amerikā vai kaut kur. Jā. Es domāju, tas ar to var savienot kaut kādam posmam, tas ļoti labi pateicis, ka spēlētājiem ir jāzina, ko viņš var un jāzina, ko viņš grib. Jā, es varbūt pieminēju, tā kā es jau teicu, pirms tam, kā mēs zinām, vienu no to U20 čempionātu uzvarēja Rumānijas komanda. Ja viņiem vispār ļoti veiksmīgs čempionāts, bet šogad
divas komandas, U20, U16, uzgāja uz A diviziju, vīriešiem plus meitenes, U16, arī kvalificējās A diviziju. Un tas viens iemesls, varbūt, mēs vienmēr sakam, ka nevajag neko darīt mākslīgi. Kā mēs zinām, jaunie spēlētāji vismāk spēlē, vismāk driblēt, vismāk sviet, vismāk mēt. Jautājums, ko tu dari, kad uz tev tev kaut kāds lielāks vai mazāks fiziskais tas, nu, spiediens ir. Fiziski spēles tevīm ir, ja? Kā tu mācies lēmumus? Un, piemēram, Rumānijas līgā pagājušajā gadā bija nolikumā, ka obligāts laukumi jābūt diviem rumāņu spēlētājiem. Aizpagājušajā gadā bija puslaikā diviem, pēc puslaika vienam. Šogad ir viens, sākam, kad būs atkal divi. Ja, tas varbūt, kā mēs vienmēr sakam, varbūt radīts mākslīgi, ka spēlētājs nevar attīstīties, nevar izaugt mākslīgi, bet no Rumānijas izlases spēlētājiem tikai viens, kas spēlēja ārzemēs labā līmenī. Ja. Pārējie visi izgāja savu Rumānijas līgā, visiem bija vīriešu līmenī. Līgā, kur pagājušajā gadā bija 18 komandas, kur komandā ir 5-6 ārzemnieki, un tiem spēlētājiem bija, nu, droši vien jāsaka, garantēts 10-15 minūtes spēles laika. Un tas, kā viņi spēlēja to spēli, ja, es tur pāris spēles skatījos, viņi treneri labi, Rumāni treneri ļoti labi pazīst. Viņi brīžiem spēlēja, kā saka, to vīriešu basketbolu. Viņi nebaidījās uzņemties, jo viņiem ir bijušas ar tās lomas komandā, protams, kad spēlē blakus ar augstāk līmeni profesoriem, tev ir viena loma. Tad, kad tu pašam jāpieņem lēmumu, pašam jāpieņem varbūt viens lēmums, ja, tad tas ir savādāk, bet tu esi norūdījies, tu neuztraucies par to, kas tev kāds rada spiediet, tu neuztraucies par, tu nedomā par kaut kādām kļūdām, par aizmestiem garām metieniem. Un kāpēc es to tagad saku? Tāpēc, ka nu, praktiski no mūsu komandas tādā vīriešu basketbolā vārdu tiešā nozīmē, kā man likās, ja pirms tam tomēr Berholds bija spēlējis, viņam viena loma bija stāvēt stūrī Rīgas zeļos un spēlēt ķipa aizsardzībā un spiet no stūra stūra. Karlsonam bija izjūt no tās, nu, kaut kā treneru uzstādījuma lielāku vai mazāku lomu. Tas bija praktiski arī viss. Tas bija praktiski arī viss. Lai tu būtu veiksmīgs, kā es saku, runājam, tagad runās tikai par basketbolu. Es domāju, ka pietiek, ka trijām lietām basketbolā tu varētu atrast savu lietu jebkurā komandā. Kāda ir tava lēmuma? Lēmums šī brīdī es domāju vairāk par uzbrukumu. Ko tu pieņem lēmumu? Galvenais, lai tas lēmums būtu atbilstošs savam talantam, atbilstošs savai meistarībai. Tad ir tas, kā tu adaptējies fiziskā spēlē. Cik tu pats var fiziski sekt? Vai kā tu pats jūties, ka sēdi sev fiziski? Un trešais bieži vien ir tas, ko es, man patīk, tas man tāds favorīts vārds, droši vien jāsaka, aizsardzībā ir konsekvence. Konsekvence nozīmē tas, ko mēs nolēmām, ko mēs trenējam, ko mēs attīstam treniņos, ko mēs ir liekam spēlē viens pret vienu. Nevis vienreiz, divreiz un pēc tam divreiz cit, bet viss četras reizes, viss piecas reizes vienu un to pārstu. Un ja šīs lietas ir, tad tu vari spēlēt jebkurā komandā. Un es tiešām brīžiem ar skaudību es skatījies vien jaunas līmenī, pat atceros kaut kāds gads apakaļ, 4 gads apakaļ U16 Eiropas čempionātā Udīnē. Kā man patīk, kā spēlē spāņi. Viņi varbūt ar tieši tā patās, kā mūsu puikas, viņi tieši tā pat varbūt tāds plus mīnus fiziskais tas attīstības līmenis. Viņi nav pārauguši, ja viss, bet viņiem ir iemācīt lēmumu. Pareizi lēmums, ja pēc citais basketbolā ir trīs lēmumi, kad dabom bumbu. Piespēlēt, apspēlēt vai mest. Ja. Jautājums, kur no tiem lēmiem tu pieņem. Un tā ir tā lieta, nu, ar kur mēs, kas mums jāmāc. Mums jāmāc mums treneriem, jaunatnes treneriem vairāk mācīt, stāstīt, rādīt, varbūt jau ātrāk aizrauties vidū. Es uzskatu jau, ka vispār no 16 gadiem daļēji jau kaut kur tiem jauniešiem daļēji jākļūst par profesionāļiem. Ja. Un, jā, pa fizisko ļoti, protams, bieži tas atkarīgs, kā es tā teicu, pieminēju izlases, mēs sākām trenēt, kā mēs salinājām slodzi, mums uzreiz brīžiem, kad spēlētājs izkrīt, ticiet man, mēs darbojāmies, nu, droši vien teikt, vieglāk seviņš, es nevarēju teikt. Man ir jāpieņem komanda tāda, kāda viņa ir, man jāgatavo iziet no tā, kāda komanda ir, jā, un tas, ka spēlētājiem jau arī no 16 gadiem, jau, ne tikai jāgaida, ka viņam treneris liks kaut ko darīt, vai sports skolu. Bet arī pašam ir jāatīst sev. Pirmām kārtām, nu, es domāju, tas, ko var jebkurš treners, jaunas treners izdarīt, iemācīt spēlētājiem skriet. Iemācīt skriet pareizi. Tā būs jau 50% uzvara. Un, jā, nu, par
To aizsardzību, tas, protams, vienmēr, kā vienmēr, tas, ko mēs, kā vienmēr, tu gribi pati parādīt, ka es baigi labs speciālists, tu pasaki, tur komandai nav aizsardzība. Piemēram, par šo Latvijas izlases modeli mēs nebijām noteikti stipri spēlē viens pret vienu aizsardzībā. Komandas aizsardzībā, es domāju, ka mēs bijām labi. Jā, un nu, tas, protams, tas ir tāds, ka tāds mans subjektīvais vērtējums, jā, bet, ka mēs ar treneriem pēc spēles veidojam analīzi, skatāmies, analizējam visu tā statistiku, es to dod, tas ir tas. Nu, tas viss tie trīs tie komponenti, tas, ko es tikko noskaitīju, viņi ļoti ietekmē rezultātu. Jā. Jā, pagav, vispirms precizējam par Umāniju. Tu teici, divi spēlētāji laukumā, bet tas ir neierobežots vecums. Jā, tie divi spēlētāji varbūt arī 30 gadīgi pieredzējuši būt. Viņam nav jābūt juniori. Nē, nē, jebkurs. Jebkurs, bet jebkurā, kā es sev cienošā valstī, ja viņiem ir iespēja, viņi tur laukumā jaunos. Plus vēl, tā kā es atbraucu uz Rumāniju divus gadus apakaļ. Tad, piemēram, Rumānijas kausā vienam spēlētājam līdz 20 gadiem bija jābūt uz laukuma 40 minūtes. Tā kā, nu, tā, tas tā, vai saka, tas varbūt ir mākslīgi, jā? Es saskāries ar to kādreiz sen apakaļ tur padomu laikā. Es zinu, ka daudz līgas tur, nu, lai aizsargātu savu tirgu to dara. Pārsvarā es nekad neesmu redzējis, kāds ir no tā labums. Jā, tikai tas, kad aug spēlētāji aug. Vietu jūs spēlētāji. Bet šī gadījumā es teikšu par to, jo saki, jo visi šitie spēlētāji, tie 7-8, tie Rumānijas izlases spēlētāji, spēlēja, viņi lielākā daļa spēlēja Rumānijas līgā un spēlēja tās 10-12-15 minūtes. Protams, viņam bija cita loma. Jā, bet ja spēlētājs spēlēja Eurocup komandā, vai pie Čempionu līgas komandā, tad un kaut kāda izaugsme viņam ir. Nu, labi, tas būtu ceļš, kas arī Latvijai būtu jāiet. Es jau gundu to... Patiesībā mums jau nav problēma ar ārzemnieku tādu milzīgu invāziju. Nu labi, Vebs spēlē ar lieldaļu leģionāriem, jo nu, viņi tādā veidā gatavojas Čempionu līgai un tur ir citu noteikumu tā tālāk. Pārējos klubos vietā kvantitatīvi jau tie vietējie vienalga pārsvarā, jā, bet tie ir pieredzējuši vietējie. Es tev pilnīgi piekrītu, Gunte, šito jautājumu, jo tu vari pat atcerīties, ka mēs ar tevis runājuši, es vēl vienkārši kādreiz citreiz publicējuši to, ka mums jau Latvijā sanāk tā, ka katrā vecuma grupā vienmēr ir kāds talants. Jā, un tāpēc vienmēr saka, nu nevar teikt, ka mums treneri, jaunas treneri nemāk gatavot spēlētāji. Nu vienmēr ir talants, viens vairāk. Ir spēlētāji, bet kaut kā sanāk tā, kad viņi, kā viņi sasniedz kaut kādu zinām vecumu, tad ir klāt, protams, tas ir, ka katram ir uzreiz jau aģents, jau cienošam spēlētājam, un tas tiešākais, vieglākais, nezinu, vai labākais, kā liekas, ceļš vienmēr visiem ir uz ārzemē. Vienmēr viss jau pazūd. Manuprāt, liekas loģiski. Nu, kā es teicu, esmu teicis arī aģentiem, es teicu arī klubu vadītājiem, ka tas tie jaunie spēlētāji, mums jau nu, ir jau tie jaunie spēlētāji, ir tie patās gan, kas bija viss gads, agrāk bija Ventspils, bija Flagmans, bija Vefs, jā. Viņiem jau bija jaunie spēlētāji, bet ne tie labāki. Jo labākie vienmēr izvēlējās braukt uz Spāniju, Itāliju, vēl kaut kur, jā. Protams, mēs visi sakām, redziet, apsieties, kā Porziņš, kā Šmits attīstās, kā Dončičs spēlē. Nu, sorry, nu, tie ir talanti, kur, nu, viņi, lai kurā komandā viņi būtu, lai kurā valstī viņi spēlētu, viņi būtu par to, ko viņi ir tagad. Viņi būtu tieši tādi paši. Bet lielākā daļa spēlētāji ir jāatīst. Ja? Es pats zinu no savas pieredzes tas, ka ārzemēs mēs visi esam lielgabalu gāji. Mēs esam ārzemnieki. Kamēr tu esi vesels, kamēr dod rezultāti, jā. Vai tu vari vēl nosaukt kaut vienu bez Smita un Porziņģa, kuriem tas ceļš izvēloties 15-16 gadu vecuma aizbraukt uz ārzemēm ir devis pozitīvu rezultātu. Kaut vienu. Nu, caur lielām grūtībām Rodions caur smagu Spāniju tik uz NBA okay, tomēr, jā. Labi, jā, Rodions, es nezinu, kāpēc viņam bija tik smags ceļš, jā, tas ar, protams, ir, jā, citreiz mēs plānojam, skatāmies, jā, beigās, nu, tev sanāk, nekā sanāk, jā, Rodions, kurš, tā kā viņš spēlēja U16 izlasē, jā, tur bija, nu, tur es nezinu, tur pat, tur šeit aklais saskatīt, jā, ka viņam ir jāspēlē augstā līmenī, jā. Bet, redzi, mēs laik mīlam pieminēt to, ka vat tur jau noteikti labāk viņus gatavo.
Esmu redzējis ļoti daudz, kā strādā jaunatnē, Spānijā, Itālijā. Tas, es piekrītu pilnīgi tam, ka tur ir lielāka konkurence. Tādā ziņā noteikti. Un tas ir, tagad no mūsu sarunas vairāk, es vēl vēlāk pieminēšu, ko tu zini tādu vārdu excellence centrs. Ja? Spēlētājs var attīstīties tikai un vienīgi konkurences apstākļos. Tikai un vienīgi. Ja? Vienīgi, protams, ar te konkurencei jābūt mērnē. Tagad ļoti bieži sanāk tā, ka mūsu tas jaunais sensors, viņš savā sportskolā, savā komandā ir labākais. Nu, viņam nav konkurence treniņos. Protams, viņš tur 1, 2, 3 gadus spēlē savā stilā. Treners sit uz pleca, jo viņš treners, ņem trenerim, viņš dod rezultātu. Met, kad grib, tik grib. Tas ir pa to, ko es to pieminēju, tos lēmumus. Ja, protams, viņš ir līderis, viņam jāmet. Ja, bet viņam ir spēlēt uz sevi. Es atceros, kā kādreiz treneris Zeltiņš teica, ja, kad viņa pie viņa Valteris trenējās, viņš teica Valterim, viņš aizliet mest pa grozu, kamēr viņš nebija iedevuši treniņā, cik tur kaut kāds 5, 7 vai cik tur tās 5. Un tikai tad Valteris drīkstēja mest pa grozu. Ja. Tas ir normāli, ka katrā grupā ir, ja, bet tā pa īstam attīstīties to var tikai spēlējot pret labiem vai ar labiem spēlētājiem. Tas ir pats galvenais. Tā jaunā spēlētāja attīstībā. Protams, blakus jābūt ir fiziskam trenerim, zinošam, saprotošam, un, protams, arī basketbola trenerim. Es domāju, ka tā trenera tēntā ir vienmēr sāpīgi, cik pasauli pastāvēs, cik basketbols pastāvēs. Treneri vienmēr būs tāds, kā viņi būs, tas vērtējums, ja, bet es domāju, ka treneriem jāpievērš ir īpaša uzmanība. Ja. Es uzskatu, ka Latvijā mēs nedrīkstam zaudēt nevienu bērnu jaunatnē. Es domāju, treneru neprofesionāls vai nu, kā mēs zinām, gadījums vardarbības spēc. Absolūti ir jāizslēdz basketbola speciālisti to, kuriem nav sertifikāts, kuriem nav izglītība darbība. Jā, nu tādas lietas jābūt. Es kādreiz šo jautājumu pacelties tikko kļuvu pa centri par treneri. Es toreiz Raiva Otersonam prasīju. Kāds var būt, kad liela daļa treneri ir bez augstākās izglītības jaunatnē? Es teicu, to vajadz būtu vajadzētu varbūt likvidēt, to viņš teica, nu te Latvijā paliks 20% treneri tikai. Tas bija kādreiz. Nu, procentos ja. Nepateikšu, bet tā problēma ir. Mēs šodien pat te iznāca tādā jaunatnes basketbola sabiedrībā parunāt par tēmu mūžīgie studenti un ko darīt ar tiem, kam tā izglītība formāli nav, bet viņš 7-8 gadus studē vienā kursā. Ir iemācies, nav iemācies kaut kā apkarot administratīvu vai varbūt ļaut, lai strādā, jo tāpat jau pieredze uzkrāt. Es zinu, Gunt, vienu, kad ir jāmaina domāšana. Ir vajadzīgs cits metodi. Trenerim ir jābūt piemēram, un tā kā tikko tu pateici, ka mūžīgais students, nu diezgan skarbi tas ir, jā. Un tas mūžīgais students tiek pielaists pie bērniem. Vienlaicīgi tas mūžīgais students noteikti, viņš noteikti var saprast, ko viņš dara, viņš zina fizioloģiju, viņš zina anatomiju, ir kaut kādas pamat lietas, pamat prasmes, pamat saprašana, psiholoģija, jo bērniem tas ir, manuprāt, tas ir ļoti specifiski. Tāpēc es teicu, es varu skatītos darīt to, bet es abrīnoju vienkārši to jaunas treneru pacietību, ja? Arī to vēlēšanos darboties, strādāt un vēl arī, protams, atalgojumu. Ja? Bet es zinu to, ka šādi tad arī jāpieņem nepopulāru lēmumu. Tu saproti, ko es domāju, nu jāpieņem nepopulāru lēmumu. Nu nevar būt tā, ka mēs visu laiku, nu mēs varbūt zinām, kāds ir iemesls, kāpēc ir tā, kā ir, bet mēs neko nemainām. Un mums jābūt baigi naiviem, lai cerētu, ka nekas, neko neizmainot, ka būs labāks rezultāts. Man tā liekas. Nu, es esmu tāds, kā man plēnīts Ventspilī teica, ka es saku, tur cīnos ar veidzinamām pārsvarā. Jā, bet nu, varbūt es pa daudz gribu. Jā, bet klaus, ap citu, man savā laikā iznāca tāds interesants dialogs. Mums bija arī viens raidieraksts, kur Agris Galvanovskis tā. Nu, tobrīd jau laikam bija formāli vai vēl nebija trenera komisijas vadītājs, bet nu, viņam tā pozīcija vienmēr bijusi tā diezgan stingra un viņš nekad nav vērījies to paust skaļi. Ja? Un viņš tā diezgan arī kritiski izteicās par kolēģu darbu un par to, kādā veidā mēs sagatavojam tādu nu, vidusmēru līmeņu spēlētājs, ka viņam nav ielikt tie basketbola pamati un viņš lietoja frāzi, ka to var iemācīt jebkuram.
Un tad nākamajā dienā man pieteicās citi viesi uz basket studiju, pieredzējuši treneri ar visiem izglītības certifikātu, viss ir kārtībā, reputācija bez mazā ideāla un tā, jā. Bet viņu tēze bija savukārt tāda, ka nu nav gluži tā, ka visiem var iemācīt. Es Un ka piekrītu, tomēr nevar, nu, nevar. ir uz to sociālo funkciju, ja, Nevar. ka jaunans basketbols vienkārši tur to cilvēks pie sporta, lai viņi neaiziet kaut kur blēņās, ja, bet ka visiem nevar iemācīt to nu, tāds basketbola pamatlietas tādā līmenī, lai teiksim, mums nebūtu problēmu U20 izlasē, ja 10 labākie nevar, tad viņus nomaina nākamie 10, ja, ka Latvijā tā Nu, īsti nevar. es domāju tieši par tiem 10 tāds, nu tas ir fenomens, ja, ka tā viss sakrīt, ka šī vasarā plus liela daļa ir vēlme studēt Amerikā. Ir jābūt, nu droši vien jāsaka kaut kam vairāk nekā vēlēšanai studēt, lai pārstāvētu savu valsti. Es zinu, man puika pārstāvēja Latvijas izlases 2 gadus, un dēļ tā viņam bija pēc tam problēmas universitātē. Jo Amerikā viss sāk trenēties jau jūnija beigās. Un tu var būt, ja tu neesi galvosies pārāks pēc tam par saviem komandas biedriem, tagad tu atbrauc augustā, ja? Tad attiecīgi tev ir tā vieta soliņa galā. Tas ir vienkārši Amerikā tiem pirmgadniekiem, pirmkursniekiem tas tāds nerakstīts likums. Es ceru, kad visiem šiem spēlētājiem, kas aizbrauc uz Ameriku, kas nevarēja tagad spēlēt, ka viņiem tiešām paveiksies ar, droši vien atkal jāsaka, ar treneri, ja? Paveiksies ar komandu, kad veselais saprāts ņems virsroku, ja, jo esmu daudz skatījies universitātes treniņus, un bieži vien treniņos redzu, kas kur ir, ja, bet ir kaut kāda ar tādiem nerakstītiem likumiem. Amerika tagad ir tāda, tas tāds, uz saldais ēdiens, visiem liekas tā debesmāna, tagad, ka visiem jābrauc uz turieni. Nu, viens puses, jā, izcila zeme ar izcilām iespējām iegūt izglītību, jo es domāju, ka tas vien ir spēlētājiem, kad iegūst izglītību, spēlējot basketbolu. Arī pēc tam, pēc karjeras beigām, tu būsi izglītots gudrs jaunais cilvēks. Es domāju, ka nevienam ne Latvijā, ne pasaulē nav vajadzīgi eks bijušie, nu, varbūt pat labi spēlētāji, ja, kuri varbūt neviens tomēr nav spēlējuši tādā līmenī, lai kaut ko iekrāt, ja, un ka viņi ir bez izglītības un varbūt vēl traumēti, ja, un tad vienkārši, nu, problēmas rodas turpmākā dzīvē. Ne. Tas tāds. Un es piekrītu arī to, kad, kā tikko teicu, kad kolēģi teica agrim, es man agri ļoti daudz par to diskutējuši, jā. Tāpēc sev ir, katram spēlētājam ir savs talanta līmenis. Vienam tu var iemācīt, ja pienais parāda, viņš visu uzķer uzreiz. Cits uzķer, bet ja vienu dienu to neatkārto, viņš ir aizmirst. A citam to atkārto visu gadu, un viņš neko neuzķer, jā. Tāpēc jau mēs visi esam dažādāki, visi esam savādāki. Jā, bet vēl ir tādi, kuri uzķer un parādās pie lielā basketbola debesu jumā 18 gadu vecumā. Visi zina, ka talantīgs spēlētājs un, nu, dod Dievs, lai viņam viss skan veselību kārtībā. Un tiešām karjera labi izveidojās, bet ir tādi, kas uzķer lēnāk un tā. Un tad ir tas tās pat vēl nobriestošiem latviešiem, jo mums ir spēlētāji, kas 22, 23, 24 gados sasniedz labāko klubu līmeni, arī vēlāk, valsts pat saimnieku. Vēlāk, arī vēlāk, pat vēlāk arī. Es Pat vēlāk, jā. pat vēlāk, jā. Es tikai gribēju pabeigt to tēmu, ka mēs runājam, ka tagad nebija tas, nu, tad daudz ir kā spēlētāji dažādi iemesli pēc. Kā tu zini, es ļoti ceru, ka drīz sāks basketbola savienības pasvārdnē darboties ekscelences centrs. Jā, un piemēram, jā, laicīgi jau tiek, piemēram, apziņoti jau un kopā trenējās liels vienu, divu, varbūt par 3 vecuma grupu izlas kandidātu lokus, tad piemēram, ja ir citāda situācija, kāda iztrūkst, tad nav problēmas, tad tam piesaistīt citus, kas zina sistēmu, kas ir trenēti. Ja? Un, piemēram, tagad mēs izlasē, mēs piesaistījām Franci Nēlandu. Tikai tāpēc, ka mums nebija 10 spēlētāji, lai trenētu. 12, es atvainojos, 12 spēlētāji. Beigās Francis izrādījās, un manuprāt, ja viņš tiešām būs vesels, tiks vaļā no savām mikrotraumām, ja viņš, droši vien jāsaka, vienkārši jūs fiziski stiprāks, viņš var izveidoties par ļoti labu spēlētāju. Jā. Jo vēl viens komponents ir basketbolā, ir spēles izpratne. Jā, piemēram, kādreiz Valdis Valters, slavenais, nu, droši vien jāsaka, izcilākais latviešu treneris arī,
speciālists. Viss, viņš kādreiz teica, pats galvenais ir basketbolā tehnika un fiziskā sagatavotība. Es saku, Valdī, tad jau Redžijs Millers neatbilst nekādiem kritērijiem. Nu, tad jau viņš nav ne fizisks, jā, ne, un tehniski viņš tikai met pārsvarā, jā. Tad es saku, bet manuprāt, jau galvenais vēl ir spēles izprast, jā, spēles saprast, jā. Un tas, kā tu māk izmantot, jā, es, mēs zinām ļoti daudz spēlētājs, kas ir, nu, droši jāsalīdzina tāds kā Kaspars Kambalde, jā. Bet viņi nebija ne tu, tur, kur bija Kaspars. Jā, jo Kaspars vienkārši mācīja izmantot savus fiziskos parametrus, jā. Vai otrādi ir ļoti daudz spēlētāji, visi zina, ka tev dosīts ir tāds, tāds, ne nekāds, jā. Bet viņam to spēles izpratis, domāju, tur ir basketbola IQ ir augstāks, mēs nevaram būt. Aka un tāds piemērs var daudz, daudz, daudz dot, jā. Vienkārši tas no mazonas spēlētājiem, tas ir tas saistīts ar to, ka vienam tu var iemācīt, citam tomēr es piekrītu, ka nevar. Jā, labi, šajā brīdī izmantošu iespēju divi jautājumi no malas, no mūsu klausītājiem. O, viens ir, kurš ir lielākais talants U20 izlasē? Jautājuma autors Krists Ozers, starp citu. Pazīstams uzvārds. Es negribu pateikt vienu talantu, jā, jo šīm vecumā nu, nav tomēr tāds talants, kur gals tiesiņš ir pārāks, jā, bet man patīk ļoti, nu, tiešām, kā Blūms un kā Vītols izskatās. Jā, kaut arī viņi ir gadu jaunāki šito U20, jā. Viņi varētu. Un nespēlē šovasar. Ko lūdzu? Jā, kas? Ko lūdzu? Un nespēlē šovasar. Nu, nespēlē vai divas, nu, nevarēja spēlēt vienam veselības problēmas, otrs bija Amerikā. Tas ir zin, man nostāja. Tas nebija kā pārmdījums, nebija kā tonstāts. Es tikai netaisu viņi iedziļināties. Man vienmēr ir interesējis tikai un vienrīgi spēlētājs spēlē vai nespēlē, lai zinu, rēķināties vai nē. Un izjūt no tā, es arī gatavoju to treniņu programmu, iekļauju spēlētāju vai nē. Tas ir tas, kas interesē. Jā, bet šie spēlētāji, kuri savu pateicoties savam raksturam, protams, arī talantam, darbspējām viņi ir, nu, viņi jau kaut ko tomēr jau tagad sasnieguši arī vīriešu basketbolu. Jo es tiešām cerēju, ka viņi abi būs izlasē, jā, viņiem būtu daudz veidot tā komandas spēle, jā, bet viens iemesli, kāpēc to varētu darīt arī, jo viņi talants, un, protams, arī tas, kad, nu, viņi spēlē vīriešu līmeni. Un spēlē visu gadu Latvijas čempionu komandā un dabūna tās minūtes, ko es teicu, nu, ka dabūna Rumānijas spēlētāji, vai Vītols tieši tāpat. Un viņi nav tie spēlētāji, kas dabūna savā komandā tās garbage minūtes. Ja kā saka, viņi ir spēlētāji, kuri dabūna reāls minūtes, un no viņiem prasa ir atbildīt. Viens ir tev būt komandā, būt kā jaunam spēlētājiem pavadīt kaut kādas minūtes laukumu pie plus mīnus 20, vai otrs ir, ka tev jābūt laukumus, vai jādod rezultāts. Tā bija milzīga atšķirība. Tā ir milzīga atšķirība. Jā, bet nu riskēšu teikt, ka viņiem jau tas minūtes nedāvināja. Viņi tomēr viņus izcīnīja un pierādīja, ka viņi ir. Protams, ja tas jau ir, tas arī tās nosacīt ir tas tāds koks ar diviem galiem, jā, tagad. Es vienmēr esmu uzskatījis, ka spēlētājiem vienmēr ir jāpierāda, kāpēc viņš ir uz laukuma. Jāpamato, jā, bet tas no malas, lai būtu visiem skairs, ka viņš uz laukuma ir tāpēc, ka viņš vienkārši labi spēlē. Jā, nevis tāpēc, ka viņš ir jauns perspektīvs skaists ar smukām kedām, jā, vai viņam tāds un tāds uzvārds. Jā, spēlētājiem vienmēr ir jāpierāda savu tā liederību, pamatojums, kāpēc būtu uz laukuma. Un es domāju, šiem spēlētājiem tur jautājumu nav. Nu, viņi tomēr svarīgi spēlētāji savās komandās. Protams, viņi tā patās, kā jau vienmēr jaunie spēlētāji, viņš nospēlē 2-3 epizodes uz wow, un pēc tam 2-3 epizodes arī wow tikai pretējā galā. Jā, tas tā ir stabilitā. Nu jā, bet ko tad darīt ar pārējiem? Jo nu var jau klubus saprast. Katram trenerim gribas uzvarēt, katram klubam savu uzdevumi. Klubi mums tikai, nu, labi, ka šogad pagājušā sezonā jau bija 7 un būs 7, bet tā vairākus gadus bija tikai 6. Nu, kā tur ielausties iekšā? Vai kaut ko var darīt arī sistēmiski? Varbūt jāveido, nu, tu pieminēji Valteru dažādās nozīmēs, jā, bet cits starpā viņam jau bija tās dulās idejas, kuras tā kā realizēja vismaz vienu daļu devu rezultātu. Varbūt kaut kāds dublieru līgas, amatieru asociācijas jāveido. Priekš kam Latvijā vajadzīgs dublieru līgas? Kas spēlē Latvijas LBL2, kas spēlē savā starpā?
Tie paši vakarēja vakardienas junio sportskola audzēkņi. Pārsvarā labi, ok, tie paši plus mīnus tas vecums. Viens pēc otru nospēlēja 10 gadus sportskola un tagad turpinam spēlēt LBL. Es jau nezinu, tagad tas vairāk vai mazāk realizējas. Es kādu 5 gadus apakaļ, tā, kad nosītas klubu basketbols Latvijā bija tāds, kāds bija. Viņš kļūtās, teiksim tā, ka Latvijā lielākā daļa spēlētāja sāk pamest Latviju spēlēt citur, vienalga kur, jā. Tad ļoti labi, es domāju, ka varēja veidot, un to tagad parāda dzeļi. Es kādreiz par to konceptu runāju ar vairākiem aģentiem, arī es teicu, ka manuprāt, par salīdzinoši nelielu naudu, savācot zem sevis kaut kādu 5-6 dažādu vecumu jauniešu, 19-21 gads, jo droši vien jāsaka, ka mums tomēr tā vēla attīstība, ka vēl 21 gadu vecumā tu vēl neesi gatavs spēlēt vīriešu basketbolu, vai bišu pagaidīt. Ja? Cienī brīdī es parasti jūs riebīgs, es saku jaunam spēlētājiem, es saku, tu var precēties, tu var dzert ālu, pīpēt, braukt ar mašīnu, bet vīriešu basketbolu vēl nevar. Un, ka varētu, ir pacietība, piesaistot 2-3 pieredzējuši latviešu, piesaistot 2-3 kaut kādus ārzemniekus, izveidot kompleksu. Atkal nedrīkst nekādā gadījumā jauniešu atstāt viņu. Vēl visā pasaulē, ieskaidot NBA, ir tas saucamie mentori, nu, ka vecāki spēlētāji kaut kur piesaist, lai viņš mācītu, parādītu, pastāstītu, arī būtu piemērs arī treniņu. Tas, kas ļoti vajadzīgs jauniem spēlētājiem. Savādāk sanāk tā, ka tu nospēlē sportskolā pie viena trenera, tad ar visu treneru, visu 5-6 aiziet uz junioriem, akal pie tā paša trenera, akal trenējās tā pat, un viens tie pats cilvēki apkārt. Beigās vajadzēs kaut kādu tiegu, to komandu akal pie tas pats. No kā tev mācīties? No kā? Nu, tas ir tas, kas man liekas, ka tikai jauniem spēlētājiem. Tu nevar to pašu kādreiz pirmais, kas to Eiropas basketbolā darīja, to bija Miško Rozdācevičs, BO basket boss, kas uztaisīja savu megu. Sākumā bija jaunie spēlētāji, bet vienmēr bija klāt pieredzējuši. Pieredzējuši un maksāja par to, ka viņš ir blakas un māc jaunu. Un pakāpenis ar to prizmu arī attīstīja komandu. Jā, tagad daudz to darīja, gan Lietuvā, gan arī, droši vien jāsaka, pat Latvijā to mēģina darīt. Jā, tas ir normāls koncepts. Esmu bijis skatījies, kā tur trenējās, ko trenējās treniņu ziņā. Nu, viss, tā kā viss trenējās. Jā, bet jautājums ir, kā tev tā sistēma, kā tu pieturies pie sistēmas. Es atceros Ventspilī vienreiz brīdēju, tad, kad Agris Galvenovs bija trenējis. Super! Spēlēsim ar jauniem spēlētājiem, attīstīsim jaunos spēlētājus un viss kārtībā. Jā. Un tad, kad tu pirmajā mēnesī vai pirmajos divos mēnešos vairāk zaudēji un zaudēji lielu punktu starpību, tad treneris bija loss, treneris atlaists, nopirks, neatceros, ko tur pieredzējuši, no kāds trīs ārzemnieks, tas koncepts reiz izmainās. Tā ir cita komanda. Tā ir cita komanda. Jāizveido ir sistēma, jābūt ir sistēmai, kā attīstīt spēlētājs. Nevajag izdomāt vēl spēlēt. Pasaulē daudz piemēru kā. Es domāju, ka pie mums tas jādara centralizēt, pie mums tas ir jau viens veids, ka tagad ir tas excellence centrs, tāpatās ir pietiekoši labi arī dzeļi tagad strādā, ja viņi mēģina, nu, tas skaidrs mēģina savākt visus Latvijas labākos jaunos spēlētājus. Un to prizma arī attīstīt, tikai pieturēties pie tā. Neskatoties jau sportā, nekad nav uzvar. Nekad. Tikai uzvar. Caur uzvarām. Tikai uzvar. Un tā, es teiksim tā, caur zaudējumiem tev jāiemācās jākļūst stiprākam mentāli. Jāiemācās arī ar zaudu izvērtēt, kāpēc uz zaudē būt kādam, nu, cik tas ir iespējams objektīvam. Ļoti bieži mēs neesam objektīvi, kāpēc mēs zaudējam. Mēs vienmēr meklējam apkārt tos iemeslus. Un caur to prizmu tu sevi attīsti komandu un pēc tam var kaut kas izveidot. Mēs jau pieskārāmies tiem, kad jauniešiem, kas kādreiz, nu, kad vislielākā daļa mums brauc prom. Jā. Es jau domāju, tajos laikos, kad Ventspilī bija laba laika, ka Veps bija biezāks, jā, ja viņi būtu piesaistījuši. Nezinu. Viena spēlētāja, protams, tas atalgojums, ja tie, protams, piedāvā braukt uz Barcelonu vai Reāli, tā ir cita lieta. Jā, bet tie pārējie tur, nu, tikai nosaukums, tikai valsts, jā, bet, nu, ja spēlētājs reģents to izvēlās, ok. Protams, no tas, ka tu aizbrauc uz 15 gados uz Spāniju vai Itāliju vai Vāciju, ka tu pēc tam vēl pēc 3 gadiem tu vairs neesi ārzemnieks tajā valstī, tev ir tās valsts basketbola pilsonība, tas arī zināms bonus. Protams, bet vēl vienreiz es gribu teikt. Ja lielās komandas būtu paņēmušas, nezinu, tev kādu izdomājuši kaut kādu to līgumu, ieinteresējuši to jauno spēlētāju, ieinteresējuši vecāku, ieinteresējuši arī aģentu, jā.
Varbūt būs savādāk izaugsme, varbūt kā karjerā kādam no tiem spēlētājiem. Jā, bet starp citu, mēs runājam par klubu tādu konsekvenci attīstībā, tad man tā kā gribētos ar labu vārdu Liepāju pieminēt, jā, jo ko nu, bet pēdējos gados viņi nav novirzījušies no tā uzņemtā kursa. Jā. Tikai vietējie spēlētāji, tā skaitā jaunie spēlētāji galvenokārt, arī paņem pieredzējušos, tas modelis it kā strādā. Vai viņiem ir, nu, cik liels tas gandarījums par tiem sportiskiem rezultātiem, jo, protams, ka jā, vienu gadu bija bronze Latvijas čempionātā, nu, tad pagājušajā gadu bija aizraujoša cīņa, ceturtajā fināla uzvara par Ogru, pēc tam ceturtā vieta, nu, droši vien, ka viņu līmenim atbilstoši, jā. Bet jā, tie spēlētāji tur ir, un viens otrs ir aizgājis uz paaugstinājumu, kā saka, klasiskās filmās. Nu, kā Siliņš jau, man liekas, Siliņš vārdu tiešā nozīmē, tur kļūp par spēlētāju, droši vien jāatsaka, jā. Tas ir viens no tādiem piemēriem, kad puiss savu pacietību ar smagu darbu, mērtiecīgi gāja to, ko gāja. Ja viņam viņš būtu bijis citā komandā, varbūt viņš nebūtu tās neierobežotās minūtes, viņš nebūtu tev tā parādījis, nebūtu izstāsts, un tad viņš varbūt tagad nespēlēt Itālijā. Tā kā tādā ziņā Liepā ir malači viennozīmīgi, jā, nu, protams, gribētos teikt, ka tikai viens ir uzvarētājs, pārie visi ir otrie, jā, bet par to gandarījumu, tas jau viņiem pašiem, varbūt viņi tiešām Liepā, nu viņi malači, viņi sagatavojas spēlētājs. Pagājušo gadu viņi paņēma Ķilpu, kas bija kādā tur, es neatceros, Vācijas līgā, jā. Vācijas trešā. Jā, pamazām Atīs iedodot pilnu zaļo gaisu, protams, man liekas, tas visi pat traki ir, jā, ja spēlētājs spēles laikā met pār pa 20 metieniem, jā. Nu, okei, okay. Galvenais ir rezultāts. Met kaut 30, tie ir labi metieni, tie pamatot metieni. Paskatīšos veco statistiku, Ainār, kā tev pašamā metienu skaita bija? Gunti, ja es būtu kādreiz izmetis tik daudz, kā tagad met. Ja man kādreiz, bet es atceros, treneris Kauliņš man teica, ka es izmetu 12 metienu spēlē, viņš teica, vai tev ir sirdsapziņa. Nu, pasties uz citiem. 12 metienu. 12. Bet es atceros arī citu treneru Krauliņu frāzi, ko viņš teica. Nu, toreiz tas, kā vēl bija ASK laiks, tā kā atceries, tev bija kā 20 gadi. Viņš teica, bet lai viņš met, jo tā, ka viņš taisās izdarīt piespēli, es aiztais atsisciet. Tas par jauno spēlētāju Enaru Bagātsku. Pēle, bet ko es darīju, ko var darīt? Nu. Jā, treneriem Kraulijiem daudz tādas spēles bija. Jā, pieminējām šo te Liepājas, nu jā, pieminēja Kārli Šiliņu, pieminēja arī Ķilpu, bet es domāju, ka tur jau tas žandrs jau kļūst lielāks, ka tie, kas ir agrā vecumā aizbraukuši, nu, teiksim, liela daļa ir atbraukusi atpakaļ un tieši te Latvijas klubos meklē un arī atrod iespējas restartēties. Es tev tādu, nu, vairāk piemērs nesaukšu uzvārdus, jā. Tagad es divus vai trīs gadus neatceros, es biju Motejunas un Žalgira. Vasarā viņiem bija nometni, kurā bija tikai Lietuvas U16, U18 spēlētāji, jā. Un es trīs vasaras, es biju pa nedēļa, es biju galvenais treneris tajā nometnē. Jā, un es to vecumu labi zināju, trenēju un skatījos. Un tur, piemēram, es nesaukšu uzvārdu. Viņš tagad, protams, nav tāda līmeņa spēlētājs, kā no viņa gaidīja. Viņš bija Madrides Reālā. Nu, 16 gados vaņem. Viņš pēc pusgada aizmuka prom. Viņš teica, tik neprofesionāli. Viņš teica, man nav nekāda varianta tur izaugt kā spēlētājs. Spēlētājs pats saprot. Tieši to pats, vēl viens serps tā izdarīja arī. Jā. Un, protams, ka mūs viss pievilināt, droši vien, jebkuru no mums, ja mūs pasaukt Madrides Reāls Barcelona, mēs iet ar kājām uzreiz uz turienu, jā, tas ir normāli, jā, bet vienmēr vajag ieslēgt citreiz to veselo saprātu, kāda ir tā loma komandā, tikai tev būs tie pagoņi, ka tu esi pabijis sistēmā, ja es nemaldos, Andrijs Miška arī bija, vai ne? Bija. Jā, un ļoti svarīgi, nu, manuprāt, lielie klubi, bet tu man nosauk daudz spēlētājs, ko Barcelona, Reāls, un, piemēram, viņa basketbola sistēmā, kas augurs no pasākuma, ir izaugurs par spēlētājiem. Nu, tas par to pašu, droši jāsaka, pa Krieviju pateic, jā, par superklubiem, par Panathinaikos, Olympiakos, jā. Tie ir klubi, kas nopērk rezultātu. Viņš nopirks labākos spēlētājus. Bet mēs domājam, daudz zinām Žalgiris spēlētājus. Vienu gadu Žalgirī bija vispār visi lietuvieši, astoņi.
Astoņi lietuvieši bija Žalgiris basketbola sabojņu skolas audzēji. Jā, baigi interesanti. Es atceros, ka es biju tos gadus pavadījis Žalgirī, man ļoti interesēja, nu, visu laiku tā jaunatnes attīstība. Kā, ko darīt, nu, kā tur trenēt. Protams, pirmais, ja mēs paliekam pie tā, ka ir atmaksas iespējas, cik jau daudz spēlētāju, jo tad vienmēr būs vairāk spēlētāju, jo tev būs lielāks iespējas to, nu, kad viņi būs labāki, lielāks salāks. Un viņi teica, viņi ir izskaitojuši līdz pēdējam bija, ko nozīmē sagatavot spēlētāju sākot no 9 gadu vecuma līdz 20, ka viņi tam, nu, tipu vajadzētu spēlēt tajā pirmajā komandā. Vai nopirkt gatavu lietuviešu spēlētāju, kas nav no Žalgiris. Zini, kāda ir atšķirība? Naudā. Nekāda. Pilnīgi nekāda. Nu, tad, bet viņiem viņš teica, mums tas gandarījums. Mums tas gandarījums, ja, ka mēs tur gatavojam, mēs viņā ieguldam, mēs rūpējās. Pēc tam parādījās, kā viņi teica, toreiz aģēni. Ja, toreiz tas nebija tik izplatīts, ja, Lietuvā tajos gados katrs treneris bija aģēni. Viņš mēģināja to spēlētāju dabūt zem sevs un kaut kur aizsūtīt prom, un tad tur radās ļoti daudz komplikta situācijas. Jā. Lietuviešiem vienu brīdi, es nemaldos, 90. Gadu beigās, ārzemēs, nē, bet Amerikā bija 150 spēlētāji. Nu, kad tas likās, tas aiznākais ceļš uz Ameriku. Jā, nu, kad tas spēlās basketbolu to meku, jā, savu turienu, jā. Lielākā daļa pazuda. Nu, tas arī tā, toreiz tas bija. Kā ir tagad mēs zinām tā domāju savādāk. Es par šito tēmu varētu runāt daudz labi. Nav vienas pareizes recepti, kā attīstīt spēlētāju. Vienmēr ir tā specifika. Es zinu to, es atkārtošu to, ko es teicu. Mēs nedrīkstam zaudēt nevienu spēlētāju, kad grib spēlēt un kurš ir talantīgs. Mums jāatrot veids, kā viņu pārliecināt, palikt basketbolā, iegūt duālo izglītību un tad plus mīnus, tu pēc tam redzēsi, vai viņš ir gatavs, vai viņš grib spēlēt profesionāli vai nē. Tad līdz kaut kādām vecumam mums ir jāatīst visi iespējamie talanti, kas ir mūsu rītība. Mēs neesam tik bagāti, lai zaudētu kaut vienu spēlētāju. Jā, tā tas ir, un aizbraucot 15 gados uz ārzemēm, tiešām risks jau laikam pieaug, to arī statistika pierāda, ja, ka, tieksim, tur nelielās un tā tālāk. Bet pirms gadiem 5-6, tepat basketbola savienībā, tad, kad nu sākās tā diezgan masveidīga migrācija, turklāt jau šajā agrajā padsmitnieku vecumā, bija tāds apaļais galds, ja, kur bija gan treneri, gan aģenti, kas aktīvi toreiz organizēja un vēl tagad, un arī tagad turpina to pašu darīt. Turpina organizēt savu spēlētāju karjeras tā, kā viņu uzskata par labāko. Nu, un tad, nu, bet, nu, ko darīt? Nu, visi tā kā saprot, ka labāk jau it kā būtu Latvijā, jā, bet, nu, ar administratīviem šķēršļiem aizsaisīt šos ceļus, nu, faktiski neiespējami juridiski. Nu, un tad pamazām izšķīlās tā doma, ka, nu, vienīgais variants jau ir adekvāts piedāvājums tiepat uz vietas. Un, nu, kopš tā laika, teiksim, manuprāt, Liepājā sistēma ir nostiprinājusies, darbojās konsekventi, jā, par kvalitāti vienmēr jau var vēlēties kaut ko labāk, izcilāk, bet, cik es zinu, treniņa apstākļi tur ir vienkārši lieliski, jā, nu, tas, kas tur nav Madrids reāli algas, varbūt, jā, teiksim, tiem spēlētājiem, kas ir tādā tālā perspektīvā, bet, nu, Valmiera jau vairākus gadus arī konsekventi mēģina strādāt ar jauniešiem. Nu, Rīgā Vefs pēdējā laikā varbūt, ka netik izteikti, bet arī tāpēc, ka drusk tā kā apdedzinājās. Viņi kādu brīdi ieguldīja enerģiju un arī līdzekļus jauno spēlētāju attīstībā, nu, laikam nedabūja to atdevi, tā kā viņi cerēja. Ja? Ventspils, kā darbojas, tā darbojas, respektīvi, it kā jau ir. Tepat uz vietas ir kaut kāds piedāvājums. Bet tur ļoti labi pateikt, tikko, ļoti labi pateikt. It kā. Kas trūkst pēc idejas? Jūs jaunais spēlētājs, protams, tu vienmēr savā zemē, nu es domāju, ka ir vieglāk kaut kādā ziņā attīstīties, bet atkal tas man, prieš man tas atslēgas vārds ir, kāda ir konkurence. Ja tas jaunais spēlētājs, mēs viņu parakstam, pieņemsim vienalga, nu, jebkurā no šīm minētajām komandām, un viņš trenējās pie pirmās komandas, bet sēž uz soliņa un spēlē otrā līgā, kā es jau pieminēju, ar saviem vakarējiem komandas biedriem jaunatnes līgā. Jā. Kādas tās izaugsmes iespējas? Nu, manuprāt, nekādas. Es jau pieminēju Excellence centru, kas būtu, man liekas, izcila iespēja lielai daļai spēlētāji, lielai daļai Latvijas spēlētāji. Vēl viens iemesls.
Bieži vien mēs neesam tik bagāti, lai mums katrā komandā būtu kaut kāds izteikts centra spēlētājs. Parasti ir tie labākie spēlētāji vai rezultīvākie tie mazie. Nu, viņi pieraduši, kā mēs sakam, dragāt. Jā. Ja viņam jātrenējās organizēt, kur lielāka konkurence, plus viņam ir citas pozīcijas spēlētāji, viņam jāmāk spēlēt ar akcentu. Ja tev ir labs centra spēlētājs, ja ir uzstādījums izmantot to centra spēlētāju, pirmkārt tev jāmāk viņam iespēlēt bumbi. Bet ja tu neesi iepriekš jau visu savu dzīvi spēlējis centra spēlētāju, tu atnāc, tas mums bija šī vasarā, tā bija vai divas brīžiem man likās, nu, kad man es teicu, vai tiešām jūs neredzat? Nu, kad ir it kāds uzbrukums tik virzīts, mums bija pēc augumiem liela centra spēlētāja, un uzbrukums tik virzīts tā, lai tomēr kaut kādos brīžos groza tūmā dabūtu bumbu, un spēlētāji viņi cenšas izpildīt. Bet tas mazais spēlētājs vienkārši nemāk. Iespēlēt, viņš baidās iespēlēt, jo viņš nekad to nav darījis. Viņš nav spēlējis ar lieliem centra spēlētājiem. Jo atkal ir tas par tiem lēmumiem, ko es tev teicu. Mēs esam pieraduši, nu ko uzspēlēt. Spēlējam pick and roll, divi no tā kaut ko atrodam, metam, un tā tālāk, jā. Manuprāt, arī basketbolā, nu arī kā trenerim, ir laik jāuzdod sev jautājums, kāpēc es daru šo vingrinājumu? Ko es no viņa gribu dabūt? Kāpēc es spēlēju šo uzbrukumu? Kāds ir tas akcents? Nevis, o, es, ka piemēram, aizbraucu spēlēt uz Krieviju 2003. Gadā, mēs spēlējam kaut ko, tur es saku treneri, kāpēc mēs šito darām tagad? Nu, mēs neko no tā nedabūnām ārā, nu, tu spēles laikā. Viņš teica, kā? Un CSKA viņi spēlē. Es saku treneri, nu, ja mums būs centra spēlētājs tāds, kā tur būs, un tas tās spēles vadītājs, tad jau mēs to varēsim darīt, jo tagad mēs jau krapi tiekam pār centru, mums nepietiek laiks. Tev ir jāmāk arī kā trenerim saprast, kad tu spēlē īsāku uzbrukumu, kad tu liec akcentu, kad tu izmanto pretinieku, protams, jāzina pretinieku komandu, pretinieku spētēli izmanto to pretinieku tās vājās vietas aizsardzībā. Ja? Bet ļoti bieži ir tā, kad mēs sanākam, mēs spēlējam. Kāpēc? Tāpēc, ka cits tā dara. Es redzēju tā. Manuprāt, tā nevajadzētu būt. Jā, nu labi, bet tu vairākas reizes pieminēji ekscelences centru kā tādu, nu, gaišo bāku, gaišo uguntiņu tuneļu galā un tā, jā. Pietiks mums resursi, jo, kā jau es teicu, ir spēlētāji, kuriem nodarbojās viens klubs, otrs klubs, trešais klubs, tagad vārdus un viss noteikti, mēs esam pārliecināti, ka viss klubi pazīst, ka viņi zina vislabāk attīstīt spēlētāju. Noteikti. Nu, tu diezgan labi pazīsti latviešu mentalitāti. Tas nav latviešu, to nevajag pazīt latviešu mentalitāti, tā ir visur. Tā ir visur. Es domāju, ka atkal varbūt, kā tu pieminēji, bet interesanti, es būtu labprāt piedalījies to apaļo galdu, kā tu pieminēji. Ja? Un, nu, varbūt, pirmais apsēsties, nu, visi tie, kas, nu, droši vien jāsaka, ir atbildīgi par to basketbolu, par jaunatnes basketbolu. Par to, ka tie cilvēki, kas redz, kā jātīsta, apzinās, visi apzinās, kur mēs esam tagad. Pirmais, lai kaut kur tu virzītos uz kaut kuriem, tev ir jāzina, kur tu esi. Un tikai pēc tam, vod sākam risināt, ko mēs varam darīt. Un vienmēr mēs sakam un mēs pamatojam, kāpēc mēs domājam tā, kā darīt. Un kas ar to prīzmu, ar to te, varbūt tādām runām, brainstormu, vienalga teikt, atrast to labāko risinājumu. Es zinu to, ka es vēl vienreiz atkārtošu, kā mēs zinām, pateicoties basketbola savienības projektam ir tapusi, tagad kādreiz gribējām teikt, basketbola mājas, tagad būs brīnišķīga halle, ja, un es domāju, būtu grēks neizmantot tās iespējas, ko viņi piedāvā, ja, jo zem tā visa, zem tā viena jumta saliekot kopā tos jaunos centroņus, tad nepieskaršos tipariem, nodrošinot viņus ar izglītību. Vēl vienreiz jau pieminējuši tas, ka valstī vajadzīgi ir gudri cilvēki, nevis sportisti, jā, tikai. Izglītot cilvēku, un pēc tam pēc kaut kādu laiku tu redzi, un tad rūdās tā plūsma, ir kā katru gadu izdara secinājums, kurš spēlētājs ir labāks, kurš ne, kādu paņem klāt, kurš ir pilnveidojies, jā, veidojot bāzi. Tā kā tas notiek, nevajag izdomāt neko jaunu. Lielajās valstīs sen, mazajās valstīs tur notiek sen, ka to spēka aizsot savus spēlētājs attīst centralizē. Somijā ir akadēmija. Piemēram, Zviedri izvēlējās citu ceļu. Zviedri izvēlējās to ceļu, kad viss ir mazākās iespējas, 15 gados visi Zviedri brauc uz Spāniju. Viņiem ir saslēgt tur līgumu, ar ko mēs redzam tagad Zviedrijas izlases, laikam es nemaldos kaut kāds 7 spēlētāji vai 8 ir no Spānijas. Ja? Vai tas ir slikts? Es nezinu. Zviedri izvēlējās to ceļu. Mums jau arī.
Mums arī, nu, tad pasties izlasē, cik mums spēlē spēlētāji no Spānijas, kas izgājuši Spāniju. Nu, tagad ātri mums pirkstiem. Nu, man gribējās teikt, pēdējā gadā, jā, bija divi kuruci, Žagars, jā. Steinbergs. Jā, ok. Jā, nav stabils, bet, nu, tomēr jā, nu, varbūt tāds ceļš. Es nezinu, es tagad vienkārši saku, Somi izvēlās cits ceļš, jā. Somiem ir savu ceļš, viņi savu Ameriku. Jā, liela daļa sūta. Tur ir ļoti laba sadarbība ar vairākām universitātēm, vairākām skolām. Tur ir bijuši tāpat situācija. To, ka tev ar moto man stāsta, ka viņam nav problēmas uz kaut kādu izlašu logu dabūt spēlētāju no Amerikas. Un tas neiespaido pēc tam viņa minūtes Amerikā, ka viņa palaiž. Jā, tas ir tas, kāda ir sadarbības ar universitātēm, ar koledžām un Somijas basketbola federāciju. Jā, tas to var visu vienmēr var izcināt, jā, bet pirmais mums apzināties, kur mēs esam, ko mēs no kurā virzienā mēs ejam, un to var izstrādāt. Pats galvenais ir sistēma, izveidot sistēmu tajā visā. Tas ekscelences centrs uzskata ir lielisks, vajadzīgs atkal, kārtējo reizi pieminēšu treneris, īpaši nozīmi trenerim ir piemēram zinošam trenerim, kurš zina, ko dara, fiziskam trenerim, jo, diemžēl, sportskolās vajadzētu būt tam treneriem fiziskajiem, kā es jau pieminēju, ja, bet tas nav iespējams visās, ja, bez fiziskās sagatavotības, bez tādas plānveidīgas fiziskās sagatavotības, basketbolā nav ko darīt. Nekādu variantu. Jā, nu par ekscelences centru saturu būs viens no tuvākajiem raidierakstiem, tā kā runāsim ar konkrētiem īstenotājiem, jau ļoti konkrēti, jā. Nu jā, tas treneru kvalifikācija un, kā tu saka, zinoši treneri. Nu, fiziskās sagatavotības treneris Ivars Ikstens ar savu jau nostiprinātu reputāciju. Basketbola treneris Edīs Šlesers, kura, nu, tāds diezgan stiprs trumpis ir U18 izlases pirmā vieta B divīzijā pagājušajā gadā. Ar U16 izlases šogad 7. Vieta Eiropas čempionātā, kas bija labākais sasniegums mūsu jauniešu komandām. Nu, tā statistika it kā ir, jā. Nu, tā pašā laikā es neesmu pārliecināts, vai kolēģi gatavi atzīt viņu tādu autoritāti, un ka viņu kompetence ir puspakāpi pārāk par manējo, teiksim, jā. Tas ir normāli, tas ir visās zemēs. Tas ir normāli. Par to nu, darbiem vienkārši jādomā. Par to ir jādomā vismaz. Jā, bet... Bet ko tu ieliec, kāds atur tu ieliec Valdos Excellence centrs? Tas ir, teiksim, spēlētāju individuālās sagatavošanas kaut kāds mehānismas platforma, vai tur ir tomēr paralēli jāveido arī komanda un jāslīpē komanda? Viss kompleksā. Teiksim tā, ka es negribu teikt, ka spēlētājiem sākās tur, piemēram, no 1. septembra sākās 10 mēnešu nometni, jā. Bet ir dienas izejot no tā, cik spēlētāji ir fiziska attīstība, cik viņi, ko viņi var tagad, cik viņi ir daudz, kā ir skola. Divas, trīs reizes nedēļā jābūt divu treniņu dienā. Es tagad, nu, teiksim tā, 16, 17, 18 gadu vecumā. Jo vecāks, jo vairāk. Jo es varu iedot tikai vienu piemēru kādreiz. U16 Eiropas čempionātā kādreiz tur, ko Lauris Blaus spēlē. Jā, viņš bija viens no labākiem centra spēlētājiem. Matejuns bija so-so. Matejuns no 16 gadiem sāk trenēties divreiz dienā. Nākamajā U18, nemaldos, viņš bija MVP čempionātā. Jā. Protams, akal, es saku, tur ir akal, vienmēr ir bet. Visvieglākais ir, ot, saliekam, mēs trenējamies divreiz dienā bez apstājas, un es domāju, ka mēs īsā laika spīdī zaudēsim komandu, jā, jo komanda to neizturēs. Jā, jābūt ir sapratnē par to, ko mēs darām fiziski, kā mēs attīstam spēlēm, jābūt sapratnē, kā mēs attīstam viņus basketbolā. Pirmām kārtām viņiem ir konkurence, viņiem ir iekšējā konkurence treniņu. Viņiem ir pretestība vienam pēc otru. Jā, viņi cīnās par savām minūtēm. Viņi cīnās par to, lai spēlētāji kļūst labāk. Nevis, viņš atnāk uz laukumu, atnāk uz treniņu, viņš uz viens kājas visus apspēlē. Protams, ja tāda ir, tas ir super. Un tā arī būs, jo lielāks talants, protams, jo viņam, viņš, nu, viņš būs labāk. Jā? Bet viņam nedrīkst nākt nekas viegli. Un pēc tam tas nākamais ir izcināt jautājumu, kurā līgā spēlē, kādā līgā spēlē. Nu, man ir idejas daudz, kā to visai plus ideālais variants gadu laikā, ne sezonas laikā, aizbraukt uz lielajiem turnīriem kaut kur uz Turciju, uz Vāciju.
tādi turnīri notiek visu laiku ar top izlasēm. Jā, es domāju, ka Latvijas basketbola savienība padarīs pēdējos gados padarīs izcilu darbu, ja ir ļoti labi kontakti visur turnīri, iespējas spēļu, iespējas un salīdzināt to savus spēkus ar labākajām Eiropas komandām. Ja, un tā tālāk, un ar to prizmu attīstīt. Protams, tu jau labi pieminēji, nu būs aģenti klāti, ja spēlētāji pārstāv vai treneri, kas pateiks, ka viņš zinīs labāk kā attīstīt spēlētāji. Ja. Nu, tas ir iespējams. Vai Dievs, katram ir savs izvēles iespējas vienmēr. Jā, nu, kā jau es teicu, par Excellence centru vēl runāsim, un es domāju, ka runāsim daudz un dikti. Labi, Ainār, es zinu, ka mēs vēl stundu un divas varētu runāt vismaz par jauniešu basketbolu un tā, bet varbūt, ka darīsim tā kā labos seriālos, jā, atstāsim kādu intrigu vēl kādai sarunai. Te bija jautājums arī no klausītāja, kas ir pirmā lieta, uz ko treneri skatās izlasēs. Man ir aizdoms, ka tu jau atbildēji uz šo jautājumu jau mūsu sarunas pirmajā daļā. Tās basketboliskās kvalitātes, kā tur bija lēmuma pieņemšana? Es atkal negribu pieminēt uzvārdus. Ja, piemēram, viens no Eiropas labākiem treneriem, kad 10 gadus apakaļ ņēma savā komandā vienu no Eiropas labākiem sastēles vadītājiem, parasti treneris spēlētājiem izrunā. Nu, tā, kad treneris uzaicina spēlētāju spēlēt, viņš izstāstā, nu, tās virtējās lietas kaut kur bez kādiem solījumiem, ko darīs, nu, kur varbūt kaut kāds apmēram tur minūtes, varbūt to stīlu, ja tur kaut ko, ja spēlētājs nezina treneris. Un tad tas treneris pateica spēlētājiem, viņš teica, nāc uzbrukumā tev pilna zaļā gaisma aizsardzībā, no aizsardzībā mēs tev kaut kur noslēpsim. Ja. Un kāpēc es tā teicu? Tāpēc, ka nav noteikti viena lieta, uz ko skatās treneris. Ja? Protams, pirmais ir tas basketbola talants, tas basketbola kvalitātes. Tās ir pirmā. Otrs noteikti. Sev cienoši klubs, treneri, vai tā ir izlase, vai kas es zinu, cik spēlētājs, kas netiek ņemt izlasē. Arī tad, kad es biju viens valsts izlases treneris, var minēt kurus no divām. Ja? Es vairāk reizes nepaņēmu pāris spēlētājs tikai dēļ raksturu īpašībām. Jā, jo pietiek ar, nu, viens, ļoti bieži viens tāds, nu, viens egoists, ja tā var teikt, var sabojāt, nevar īsti sabojāt to komandu mikroklimatu, divi noteikti sabojāt. Jā, un viss ļoti daudz skatās, turklāt skatās uz to, kā, cik bieži tu maini klubus. Ja mums ir spēlētāji, piemēram, kas, nu kā Eiropā, ir daudz spēlētāji, kas tur sezonā nomaina divus vai pat trīs klubus. Nu, tad tu var minēt tikai kādas iespējas, bet tam nākamā aiznākamajā gadā atrast labu darbu. Un spēlētāji kvalitātes tur nav problēma. Ja? Uz to viss skatās, ja, šitām lietām. Un vienmēr, es vienmēr esmu uzskatījis to, ka nav ideāls spēlētājs. Vienmēr jāstāst uz balans. Par to aizsardzību, uzbrukumu, par tām cilvēciskajām īpašībām. Tas ir tas. Labi, tad ir davai, vēl viens personisks jautājums. Kāpēc neturpinājāt būt galvenais treneris Latvijas izlasē, kad beidzot viss sāk iet uz augšu? Droši vien, es negribu teikt noteikti tā ir. Es biju nolēmis to jau iepriekš, es informēju pirms tā 17. Gada Eiropas čempionāta, ka neatkarīgi no rezultāta, kad es atstāšu. Vienalga, es teicu, pat ja mēs uzvaram un zadam zelta medaļas, es atstāšu. To man līgums beidzās pirmām kārtām. Un, jo viens galvenais iemesls bija, droši vien jāsaka, tā, kad tagad varbūt drusku savādāk ir mainījies, bet 17. Gadā, ja tu esi bez darba klubu līmenī, izlases treners, tas nav bonus. Tas ir super emocijas, super darbs, ja, bet tas nav sezonas garumā. Pēc tam treneriem, es zinu, ka Latvijā, arī citās valstīs pamazām pārgājas to, ka treneriem ir tomēr 10 mēnešu līgumi, ja, vai ilgāk līguma termiņi. Mums parasti bija 1 mēnešu līgums, ja, un gribās strādāt. Ja. Teiksim tā, gribās strādāt visu gadu. Jo un mans aģents toreiz teica tā, ka, ja es palieku aizlases treneris, viņš teica, jā, tev super komanda, viss.
Viņš teica, man ir ļoti mazas iespējas tev dabūt labā līmenī. Es piemēram, arī tas pats attiecās kādreiz, tad bija diezgan drastiski arī, arī Eiropā, piemēram, es, kad biju Makabī treneris, tad, kad jābrāc, jūs atceraties, ka no Eirolīgas neviens nevarēja, praktiski neviens nedabūja, neviena izlase nedabūja, neviens spēlētājs. Un, piemēram, mums Makabī tur, es atceros, kas tur viens spēlētājs gribēja braukt, tur spēlēt izlase, un tad ģenerāl menedžers pateica, ka neaizmirst paņemt visu somu. Tā kā, nu, tas tāds toreiz, tajā laikā izlase nebija bonus, tagad ir savādāk. Arī paldies Dievam, veselais saprāts ir ņēmis virsroku, ja, kad Ulebs ar FIB ir atraduši kompromisu, ja, kad Ulebs saprot, cik tas svarīgi arī spēlētājiem pārstāvēt izlases. Kāds tomēr kaisi skatīties, to izlaužu basketbolu no malas, man piemēram. Ja, kaut tur ir visi zināms daudz, kas notiek, tur viss skaidrs, ja, bet tas ir cits emocijas kā klubu līmenī. Ja, un es domāju, ka... Labi, tad ir... Tad ir nākamais jautājums izriet no šīs situācijas un no šīs sajūtas. Vai kandidējas uz Latvijas izlases galvenā trenera amatu pēc Eirobasket 2025, kad banki beigsies līgumu? Tas lūk, būs mūžīgs, tur beidzīt. Nu, zini kā, pēc Džakartas jau cilvēki bija gatavi viņam piedāvāt mūžu līgumu un mūžu pensiju. Nu, tas ir tas trenera darbs. Kvalifikācijas turnīra, pat zini, kā tas trenera darbā ir. Es zinu ļoti labi, un es ļoti labi to zinu. Kā tas ir, jā, tur droši vien jāsaka, nekad nesaka nē, jā, droši vien, nekad nesaka, hop, tā būs labāk, jā. Trener darbs tā no malas liekās, es domāju, ka Luki ir paveicis izcilu darbu, un viņam jāļauj strādāt Latvijas izlases tieši tik ilgi, cik viņš pats to vēlēja. Jā, nu šobrīd tas tiešām termiņš ir noteikts 2025. gada Eiropas čempionāta fināla turnīra beigas, nu tālāk jau skatīsimies, kāda būs situācija, kāda viņam būs situācija, kā viņš klubā nostrādās sezonu un tā, jo, nu, tev es to neprastu, to es ņemu uz sevi, jā, bet Luka pēc tāda, nu, negribu teikt, pilnīgi atvaļinājuma režīma, bet pēc tāda diezgan viegla režīma klubā un Luka šogad pēc sezonas Eirolīgā, tad tie bija divi dažādi cilvēki. Nu, tā, es domāju, ka tu varbūt to saki tāpēc, ka varbūt mēs nekvalificējamies uz Olimpiādu. Nē, pēc viņa nu, ķermeņa valodas, pēc visa, ja, nu, viņš jau pats bija saskaitījis 82 spēles, un nu, tas nevar neietekmēt. Mēs esam apmēram plus mīnus vienā vecumā, nu, viss cieņa viņa sportiskajam režīmam un izturībai, ja, bet nu, tas atstāja iespēju. Arī uz rezultātu, droši vien. Varbūt, viss atstāja. Viss atstāja rezultātu. Mēs nekad nezinām, kas ir tas galvenais iemesls, kāpēc ir rezultāts. Un, piemēram, pēc kaut kādu laiku tu spēlē tiem pašiem spēlētājiem, spēlē to pašu un nav rezultāti. Ja? Mēs tikai nezinām, kāpēc. Tas ir ļoti daudz, es to lieku vairāk, protams, tur ir nogurums, tur enerģijas trūkums vai var būt kaut kas vienalga, bet tas ir kaut kas gaisā. Tas ir cilvēciskais faktors. Es zinu to, ka es spēlētājiem nenogurs atkārtoju, ka es pats vēl teicu, vēl tādu divas dienas apakaļ un spēles teicu. Jūs priekšā kā papagailis atkārtoju simto reizi un vēl vismaz tūkstotis to sezonu pateiks, ja, kad nezaudējam nevienu brīdi fokusu. Ja. Un tev atliek tikai tajā modernā basketbolā uz īsu brīdi zaudēt. Piemēram, vakar mums 10 sekundes beigām mums bija mīnus 5. Nu, izjūkām pagarinājumu. Ja kaut kā viss, protams, sakrīt, ja kaut kur viss tā, viss spēle mēs spēlējām pretī. Jā, es pat gribēju varbūt, lai komanda zaudē, lai būtu iemesli sapurināt kārtīgi, bet ja tu 10 sekundes spēj atcīt 5 punktus, ko tu var pārmest komandai. Jā. Bet pirms tam es teicu vienkārši zaudē fokus un tev uzreiz kāds pazemies. Jā, bet droši vien, ka pedagoģiskāk tev būtu vieglāk strādāt, ja tie mīnus 5 pārbaudes spēlē netikt atcīst, vai ne? Nu, bet tas arī ir labs, jo pārbaudes spēles, nu kā, nu labi. Un patīk tas teiciens arī ir, kad neviens vēl nav atcēlis to komandu uzvarēt arī pārbaudes spēlēs. Protams, uz spēlē varbūt visu pārbaudu kaut kādas lietas, vairāk spēlētājs, ja viņi nezinām, tad jau spēlētāji ir, jā. Bet vienmēr tas, nu, tas sporta, nu, tas mērķis, nu, kāpēc mēs spēlējam, kāpēc mēs sacensamies, mēs gribam uzvarēt. Un uzvaras tomēr tev dot to pārliecību arī. Jā. Tas arī ļoti svarīgi.
Jā, labi, mēs atkal pievēršamies nopietnām tēmām, riskējam aiziet jau otrajā un trešajā sarunas stundā. Es gribētu tomēr pielikt punktu tā mazliet nenopietnāk arī. Paldies klausītājiem, iesūtīts jautājums ir, vai leģenda par Opel kadetu atzīšanu no Eurobasket 97 ir patiesa vai izdomājums? Vēl vienreiz? Es uzreiz vai leģenda par Opel kadetu atzīšanu no Eurobasket 97 ir patiesa vai izdomājums? 97. Es atbildēšu tavā vietā. Tas ir izdomājums, jo tas nebija Tas 97. nebija Tas bija 90. Noteikti, 93. tas ir izdomājums, bet nebija 97. Tas bija 93. Labi, pie tā arī paliekam. Labi. Kur Opelīts ir? Kur Opelīts ir kaut kur Šrotā? Viņi toreiz brocēja komandas autobusu saskaldību. Sašķaidību. Nopietni. Jā, arī tā ir lapus Latvijas basketbola vēsturē. O jā, o jā. Labi, paldies, Ainar, par sarunu. Turpinām sekot basketbolam. Šonedēļ būs jaunumi gan par opciju bet Latvijas-Igaunijas basketbola līgu, gan par ekscelences centru. Un nedēļas nogalē Frakt superkausa izcīņa, kurā divi Latvijas labākie klubi, Frīga un Rīgas Zeļi, cīnīsies ar Lietuvas ne pašiem labākajiem, bet elites klubiem. Trešā, Noteikti, ceturtā vieta, noteikti, pie protams, mums protams. Viļņas Vilki un Paņevēža komanda, tā kā spēles notiek arēnā Rīga, būs arī televīzijas translācijas, tā kā sekojam basketbolam. Un, nu jā, un tiekamies basketbolā, ne tikai Tiekamies sekojam. basketbolā. Paldies, Gunn, paldies par sarunu.